Tā kā viens no talantiem, kas piemita gleznotājam Jāzepam Pīgoznim, bija stāstnieka talants. Tad, lai dzīves laikā piedzīvotais nepazustu, viņa meita pēc profesijas kultūrvēsturniece mudināja tēti tos pierakstīt. Un nu, diemžēl, tikai pēc mākslinieka nāves ir iznākusi grāmata Jāzeps Pīgoznis – Pēckarš, krāsas, jaunība. Grāmatā ielūkojās un ar mākslinieka meitu tikās Anete Lesīte. Pirmais mācību gads Rozentāls skolā ir sācies ar fizkultūras pārbaudi, un mācības sākas oktobrī. Un fizkultūras pārbaude ir peldēšanā, un peldēšana tiek kārtota Daugavā. Tad, kad mans tētis iestājās Rozentāls skolā, viņš bija viss jaunākais no visiem, viņam bija tikko palikuši 14 gadi. Rekur viņš šitādā izskatā, viņš ierodās Rīgā un sāk iekarot Rīgu. Un kā man tētis vienmēr teica, nu, bet man bija kupli mati, neticu. 50. Gada padomi dzīves smagumu grāmatā gandrīz nejūt, jo apkopoti mākslinieki Jāzepa Pīgožņa, Rozentāla skolas un Mākslas akadēmijas laika piedzīvojumi, kas gana jautri izstāstīti. Tur var smieties un tur var nu, tā kā saprast, kāds tas laiks ir, kāda ir pēckara Rīga, kad tur vēl ir sabombardētas vietas daudzas, kuras vēl nav satīrītas. Kā ir skolā, kad uzraksta ne tādu uzrakstu sienas avīzes un kā viss naktī ilgi pratina, kurš to ir darījis. Jāzepa Pīgožņa skolas laiku atmiņas papildina arī krāsaini attēli no vēlākajiem darbiem – gleznām un grāmatu ilustrācijām, no kuriem daļa drīzumā būs apkopoti mākslinieku jubilejas izstādē Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Šī ir viena no manām mīļākajām tēta gleznām. Viņam ļoti patika Latvija. Viņš bija sajūsmā par Latvijas dabu. Vienmēr priecājās par to, ka pie mums ir tā, ka jebkurā vietā var sēdēt zālē un brīvi justies. Skaistums gan dabā, gan attiecībās, gan cilvēku ķermenī bija vislielākā vērtība gleznotājam Jāzepam Pīgoznim. Un tāpēc tas arī tika izcelts visos darbos. Memoāros ielūkojās Anete Lesīte un Mārtiņš Šalms no Latvijas televīzijas.